Es varu atmest jebkurā brīdī. Iespējams, tā ir frāze, no kuras cilvēks tā kā bieži cenšas izvairīties, bet ar to arī bieži spēlējas. Tāpēc, ka smēķētājs nepiedzimst ar tādu mīlestību pret tabakas dūmiem un garšu kā tādu, ja organisms pie tā pierod. Tāpēc, ka prātiņš mums sāk vienkārši saistīties ar atvieglojumu, ar kaut kādu mieru, koncentrēšanās spēju, uzlabošanu vai vispārībā iespēju aizbēgt no savām emocijām. Un ne jau cigarete kļūst patīkama, bet tieši tā atvieglojuma sajūta kļūst atkarīga no cigaretes, un tas ir tas patīkamais, ka tad, kad paņemam cigareti, tātad tas būs atvieglojums. Tieši tāpat notiek arī attiecībās. Cilvēks saka, es varētu aiziet jebkurā brīdī, taču paiet mēneši, paiet gadi, un cilvēks joprojām paliek turpat, un tas nenotiek tāpēc, ka viņš neredz problēmu, bet tāpēc, ka viņš jau ir pieradis, vai ne, un tas ir ērti palikt tur, kur tu jau esi. Tātad mēs redzam, ar cigaretēm ir tāpatās kā ar attiecībām, un mēs neesam spējīgi to mainīt. Tas pats notiek darbā, ikdienas paradumos un pat dzīvē kopumā, tāpēc, ka mēs nepaliekam tur, kur mums ir labi. Vienkārši ļoti bieži paliekam kaut kur, tāpēc, kad mums ir izveidojies ieradums. Un lielākie meli, ko mēs varam stāstīt, man tā patīk. Man patīk tā smirdīgā elpa, vai man patīk visu laiku tā atkarība un vēlme kaut ko likt mutē vai palikt toksiskās attiecībās, bet tas, ka tie meli ir, es varētu mainīties jebkurā brīdī, vai ne? Un patiesībā pārmaiņas sākas tikai tajā brīdī, kad cilvēks pārstāja meklēt kaut kādus attaisnojumus un tiešām sāk uzņemties atbildību. Un tagad tās pašas cigaretes pārvērtīsim vienkārši naudā. Ja viena cigarešu paciņa maksā aptuveni 5,80, pie 6 eiro, tad viena paciņa dienā aptuveni gadā izmaksā 2117 eiro. Un viena paciņa 2 dienās, ja tu izsmēķē, tad tas būs tikai bišķi pār 1000 pie 1060. Un ja šos 2117 eiro gadā tu vienkārši ieguldītu kaut kādā krājkonktā vai kaut kādā konservatīvā ieguldījumā, piemēram, 3% likmi gadā ienesīgumu, ja? Tad pēc 5 gadiem tev būtu uzkrāti jau 11 līdz 11,600, kaut kādi 11 pāri 1000. Taču, manuprāt, tas, kad cigaretes cilvēkam neatņem tikai naudu, viņas pamazām atņem vispārībā pārliecību, ka viņš spēj turēt sev doto vārdu. Un šo pārliecību ir daudz grūtāk atgūt nekā to iztērēto naudu. Pat, ja jūs saprotat, cik daudz, kam jums atrastos pirmā iemaksa, jaunām kaut kādām lietām naudiņa lieka. Un tieši šo pašu mehānismu var redzēt toksiskās attiecībās, kad ir pārēšanās, alkohola atkarība, kad ir prokrastinācija un daudzos citos ļoti līdzīgos kaut kādos tādos ieradumos, vai ne? Un smadzenes, viņas pierod ne jau pie tās baudas, bet vienkārši un tik parasti kā pie pazīstamā. Un pazīstamais vienkārši kļūst svarīgāks par to, kas patiešām ir labs. Tātad, ko es ar to gribu pateikt? Tas, ka cigaretes, toksiskas attiecības, jebkurš ieradums, no kura it kā mums liekas, ka es jau nevaru atteikties, vai ne? Patiesībā tas ir viens un tas pats stāsts, ka ieraduma spēks ir daudz lielāks par jebkuru cilvēka nodomu. Un kamēr mēs nemainām pārliecības, nemainās arī mūsu izvēles. Prāts vienmēr atradīs attaisnojumus. Un, piemēram, tie mūžīgie attaisnojumi, ka es jau varu atmest jebkurā brīdī. Nav jau tik traki, viņš jau nav tik slikts vai viņa, ja? Visiem ir savi trūkumi, vai tagad tam nav īstais laiks. Un šīs frāzes nepasargā mūs no sāpēm, vai ne? Tās tikai palīdz ilgāk palikt tajā, kas sen īstenībā tam cilvēkam jau vairs nekalpo. Un patiesā problēma nav jau tā pati cigarete vai tās toksiskās attiecības, vai ne? Bet tā pasaciņa, kuru cilvēks sev atkārto dienā, gadu gadiem, līdz pilnīgi tam tic, ka tas ir tieši tā, kā viņš sev ir stāstījis, un šis ieradums vienkārši tajā brīdī kļūst par cilvēka identitāti. Viņam liekas, ka es tāds vienkārši esmu, bet ja tu gadu gadiem to esi klausījies, tad tiešām bez mazliet tu vari pateikt, ka tāds es esmu, bet tu no tā vari atbrīvoties. Tā brīvība sāksies tikai tad, kad nevis tu atmetīsi cigareti vai aizies no attiecībām, bet kad pārstāsi ticēt šim stāstiņam, kas tevi tajā visā notur. Tāpēc ir jāizvēlās spērt šo soli, bet bieži vien jau prāts saka, neatmet, nepamet to toksisko partneri, tāpēc, kad
tas nav droši, ko tu bez tā darīsi. Tu jau citu neko nezini, tu esi tāds cilvēks, tev tas ir nepieciešams, tu ar to labi tiec galā. Nav jau tik slikti, un atkal viss sākās no sākuma. Tev vismaz ir jāmāk paskatīties savā dzīvē kā tādā zūmautā, lai tu redzētu, kas patiešām notiek, un tu kļūtu par noteicēju, nevis tavi automātiskie ieradumi.